Re, viss ēters ir te! Lai palīdzētu Ukrainai cīnīties pret Krievijas agresiju un faktiski sargāt visu Eiropas mieru pēc tehnoloģiju uzņēmēju iniciatīvas uzsākt īpašu ziedošanas kampaņu ar mērķi dažās dienās savākt 5 miljonu eiro atbalstu Ukrainai. Iniciatīvas uzņēmēji mieram pārstāv Ieva Driksne šobrīd mums pievienojas uz sarunu. Labrīt. Labrīt. Jā, pirms brīža jāteic, ka mēs runājām par kustību gribu palīdzēt bēgļiem, tātad saistīts viss, kas ir konkrēti jau ar palīdzību bēgļiem, kas ierodas no Ukrainas mūsu valstī, bet tagad parunāsim par šo uzņēmēju iniciatīvu. Kāds ir plāns šai iniciatīvai, stratēģija un aicinājums visam privātajam sektoram? Tad un dotajā brīdī tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs esam apvienojušies jau vairāk kā 30 uzņēmēji, lai tādā ļoti mērtiecīgā un organizētā resursu pārvaldībā sadarbībā ar aizsardzības ministriju, kā arī Ukrainas vēstniecību Latvijā varētu sniegt ļoti precīzi un vajadzīgi atbalsti jau uz vietas Ukrainā. Esam jau pirmās kravas organizējuši palīdzot un šodien iet nākamās. Un tā kā, jā, humanitārās kravas ir viens no atbalsta punktiem, ko mēs redzam, ka arī sadarbībā jau ar šī rīta viesi arī kopā palīdzēsim uzņemt bēgļus un arī šajā jomā redzam savu vietu. Jā, jūs minējāt, ka pirmās kravas jau arī nosūtītas uz Ukrainu. Kas ir šajās kravās? Medicīnas, pirmās palīdzības medicīnas preces, tās ir visdažādākie apsēji, žņaugi un citi šādi tipi preces. Jā, starp citu šodien, kā reiz no rīta arī dzirdēju, ka Ukrainas ārsti saka, kritiski šobrīd pietrūkst skābeklis. Slimnīcās skābekļa krājumi ir palikuši tieši vienai diennaktī, ņemot vērā, ka slimnīcās jau tāpat ir. Daudz cilvēku, kas ir smagi slimi, tagad vēl ir cilvēki ar ievainojumiem, šis skābeklis ir vajadzīgs, lai viņus uzturētu pie dzīvības. Ārsti saka, nu, mēs nezinām, cik ilgi mēs varēsim palīdzēt iedzīvotājiem. Skābeklis, medikamenti, problēma ir daudz. Tas, ko mēs darām, ļoti organizēt sadarbībā tiešām ar aizsardzības ministriju pēc pieprasījumiem arī šīs kravas organizējam. Lai neradām papildus haosu un lai tiešām maksimāli mērtiecīgi trāpam tur, kur tas ir visvairāk vajadzīgs. Varbūt jums kādi skaitļi jau palikuši ir prātā, no apmēram cik nu, teiksim, apjomīgs varētu būt bijušas jau šīs pirmās kravas ar medicīnas medikamentiem un tādām lietām? Nemācējuši uz doto brīdi precīzi skaitliskā vērtībā novērtēt dotajā brīdī vairāk tiešām vienības darām. Tās ir kravmašīnas. Bet turpmākā šāda līdzīgu kravu tur apmēram ir iespējams šobrīd prognozēt vai nu, tas ir, kā tas pēc tā pieprasījuma, kā tas notiek šobrīd? Tas noteikās pēc pieprasījuma aizsardzības ministri izdot mums pieprasījumu, kas ir tas, kas dotajā brīdī uz vietas ir vajadzīgs. Attiecīgi sadarbībā ar Ziedot LV organizējam šo te kravu piepildīšanu, attiecīgi arī faktiski transportēšanu uz noteiktiem punktiem, kur kravas tiek pārņemts un nogādāts jau pēc vajadzības. Skaidrs, ka bēgļi no Ukrainas būs, visticamāk viņu būs daudz. Ļoti iespējams, daudz no viņiem paliks šeit nezinām, cik ilgu laiku, iespējams arī gana ilgu laiku. Vismaz daļa cilvēku noteikti gribēs strādāt, lai varētu parūpēties par sevi, nevis vienkārši paļauties uz ziedojumiem, uz palīdzību. Vakar vairākas slimnīcas paziņoja, ka ir gatavas ņemt darbā Ukraiņu ārstus, medmāsas, aicinam attiecīgi izmainīt likumu. Vai uzņēmēji arī ir gatavi ņemt darbā cilvēkus, kuri gribēs strādāt? Viennozīmīgi tādu uzņēmēji ir ļoti daudz, kas jau ir pieteikuši šo te vēlu. Mēs esam arī runājuši ar vairākām sabiedrībām, piesakot šo te savu lomu visā šajā procesā un darba vietas ir uzņēmēji gatavi atvērt. Kādu nozaru uzņēmēji dominē? Oh, ļoti dažādi. Turpat nav vien konkrēti. Parādās gan būvniecības, parādās IT. Nu, tas ir tiešām ļoti, ļoti plašs tas pārklājums, kas ir un ko var piedāvāt. Jā, un šeit noteikti arī steidzams darbs likumdevējiem, jo arī zināmas izmaiņas likumdošanā ir jāveic, lai bez problēmām tad Ukraiņu bēgļi arī varētu sākt strādāt. Viennozīmīgi. Būs gatavi darīt. Šobrīd tad apmēram 30 uzņēmumiem ir pieteikušies. Aptuveni 30 uzņēmējā mēs dotajā brīdī esam, kas ļoti aktīvi strādā. Ir vēl gana daudz mums aizmugurē, kas papildus mūsu backupo gan finansiāli, gan savādāk. Tā kā jā, veicam gan brīvprātīgo darbu, gan faktisko darbu, jau organizējot kravas. Un ja šobrīd kāds uzņēmējs skatās un pirmo reizi uzzina par šo iniciatīvu, tad kur viņam pieteikties? Twitterī ir viss mūsu šī pamatkontakta informācija, droši var sekot, pieteikties, un uzņēmēja vidu arī mūsu kontakta informācija ir, tā kā sekojam līdzi. Uzņēmēja mieram atslēgas vārds. Ir atslēgas vārds, un es ticu, ka atradīs tālāk.